Matīs man jautāja, kāpēc es etiķi pudeles noliku uz galvu. Nu, tas ir domāts tāpēc, ka mums ir ūdenim ir daudz kaļķu sastāvs un ciets leds. Ja, tāds nav elastīgs. Ja? Un tad es praktizēju tagad pieliet tajā cisternā, kā brauc leds kombainas, vienu pudeli, puspudeli etiķi. Ja? Nu, bet pašā iesākumā es visās variantas meklēju. Tad vēl bija tāda laika, kad varēja no aiziet uz pienotavu. Un es ar dienu spaiņiem atnesu sūkaliņas. Un pirms katras nobraukšanas kombainu, pusspaiņu sūkaliņas ielēja klāt pie ūdens. Tas lēts bija baigi foršs, zin tāds balts, zin tāds nu, savādāks. Bet, protams, arī nu, slidenāks nekā parastais. Bet, ejot tālāk laikam uz pavasara pusi, ja, ka ienās tai halde, tad smaržoja tā kā pienotāvā pēc pienu un daudz man prasa, kas te kaut kur tirgo paniņas vai pienu. Tāpat izvedot ārā sniegu, ja, viss tas palika balts, tas laukumīši. Tādi visādi varianti meklēt, lai pēc iespējas būtu kvalitatīvāks. Un, jo, kad spēlē hokeju vai arī slidot, tāpat gribas, lai tas lēdz būtu kvalitatīvs. Līdzenis. Viss un patīkam būt slidot. Tagad jau paniņas nevar dabūt. Nē, tagad nevar vairs paniņas. Tagad es sūkals. Cita tehnoloģija tur arī tajā pienotāvā ir un nav vairs. Nav vairs tā kā bija kādreiz tā tīra kultūra. Ja? Tā līdzīgi kefīram. Ja? Ļoti garšīgi vispār. Un tagad bija talk, ka mēs te strādājam. Es varēju aiziet uz pienotāvu un viss talknieks pacienāt atnes spainu tīra kultūru. Tāpat arī biespienis bija ļoti garšīgs, ja. Atnes biespienu, vienu paku cukuru, baltmaisu, četras kukuļas un visu savus talisniekus varēja pacienāt. Tā arī pirms mačiem, es atceros, spēlēju pa pirmo līgu, tiesnieši ģerbas un sienēs to biespienu. Un viņi vēl tagad, aizbrot uz Rīgu, atsevišķies, viss foršākais biespienis bija talisos.